Stradiņas slimnīcas A korpusā nevienu, kurš būtu šoruden vakcinējies pret gripu vai covidu, mums neizdodas sastapt. Tie ir cilvēki, kas atnākuši uz konsultāciju pie ārsta, nodevuši analīzes vai gatavojas operācijai. Par sezonālajām saslimšanām viņi īpaši neuztraucas. Es nezinu, vai man vajag atkārtot. Un pret gripu? Pret gripu arī nē. Un kāpēc nē, nebaidaties? Es neslimoju. Ar covidu neslimoju, ar gripu arī neslimoju, 10. gadu. Vispār vīrusu slimības man neķerās. Nu, es uzskatu, ka nē. Kad pārslimosim, ja nē, ēdīsim vitamīnas. Es savakcinējos un pēc tam izslimoju. Tāpēc baigo jēga tam neredz. Bet Covid stradiņos jau ir klātesošs. Šodien 45 pacientiem dažādās nodaļās atklāta šī saslimšana, un skaitļi turpina kāpt. Mēs kaut kā ar abiem kariem esam viņu paslaucījuši mazumā, bet šajā pavasarī atkal viņš galva ir pacēls, viņš mainās. Tas vīrus kļūst savādāks, bet mēs redzam slimnīcās, ka pacienti un arī medicīnas personāls savstarpēji arī saistoties inficējas un slimo ļoti daudz. Ārsts Kārlis Rācenis atkal lieto sejas masku un respiratoru. Tas ir kā likums. Ja palātā vienam ir covids, viņš aplaiž visus pārējos. Tas labvēlīgais, ka tā slimība nav tik smaga, tas vīrusa paveids nav ar tik smagu klinisko gaitu, bet saglabājās tās mazākās daļas pacientu, kas ir riska grupas, kurām arī it kā sākotnēji tāda viegla slimības gaita var pārvērsties diezgan nopietnā, kas var pielikt arī to punktu visai te viņa ārstēšanai. Tāpēc arī ir tas, teiksim, slimnīcas etapā, tas ir ļoti grūti, jo es domāju, ka neviens vairs negrib atgriezties pie tās situācijas, ka mēs veidojam covid nodaļas atsevišķas, kur ir tikai covid pacienti. Tas nozīmē, ka viņu pamata lietas mēs nevaram pareizāk vai labāk ārstēt. Tas ir šis omikrons, tur dažādi šie apakšpaveidi, tātad nekas tāds kliniski ļoti nozīmīgs tas nav, bet katrā gadījumā izraisa problēmas slimiem, kroniski slimiem, gados veciem, pacientiem ar imūnsupresiju, un šīs problēmas mēdz būt arī ļoti nopietnas. Tās vakcīnas, kas bija 3 gadus, 2 gadus atpakaļ, nu, diemžēl, to darbība vairs nav tik iespaidīga. Tātad tās, protams, dara kaut ko, bet katrā gadījumā ne tajā līmenī, kā mēs vēlētos. Šobrīd slimnīcā vērojama Covid augšupeja. Pagājušajā gadu Ziemassvētkiem mums bija divi viņi vienlaicīgi – gripa kopā ar Covid, un tas tiešām padarīja slimnīcas darbu ārkārtīgi smagu. Un šogad ir grūti pateikt, kā tie viņi sakritīs. Tagad mēs esam Covid vilnī, iespējams nākošais būs pēc kādiem mēnešiem. Iespējams, ka šis ir tikai sākums, ļoti grūti paredzēt šo slimību, bet gripu mēs gaidām mazliet vēlāk. Pērn gripa uzliesmoja negaidīt ātri – decembrī. Šoruden to prognozē janvārī. Pacientiem, kuriem plānotas operācijas, ārste noteikti iesaka vakcinēties gan pret covidu, gan gripu. Covida vakcīna ir bezmaksas visiem, gripas vakcīna bez maksas pieejama senioriem no 65 gadiem un citām riska grupām. Abas potes var veikt vienā laikā, katru savā plecā. Aija Kīnziņa uz Graudiņš, Latvijas televīzija.